Re! Viss ēters ir te! Šā gada nogalē diskusijas par vardarbību ģimenē un attiecībās uzvirmoja ar jaunu sparu. Tās raisīja publiskajā telpā atklātās detaļas par vardarbību teātra producenta Skates Gecēvičas attiecībās ar mākslas kritiķi Tomasu Pārupu. Policija sākus resorisko pārbaudi par notikušo, bet šī nav vienīgā ģimene, kurā bijusi vardarbība. Tiesa šajā gadā ir ievērojami paplašināta instrumenti cīņā ar to. Tā tiesām beidzot dotas pilnvaras varmākām likt par pienākumu apmeklēt speciālus kursus vardarbīgās uzvedības mazināšanai. Un drīzumā plānots, ka policijai beidzot būs tiesības nošķirt varmāku no cietušā arī bez upura rakstīt iesniegumu. Un plašāk kolēģi Vitāna Strate. Vardarbība mīl klusumu un vardarbības apli bieži neizdodas pāraut ar pirmo reizi. Daudzās ģimenēs vardarbība ir ilgstoša, arī likumsargi vairāk kārt brauc uz vienām un tām pašām adresēm, bet bez cietušās personas piekrišanas viņu rīcība ir visai ierobežota. Valdībā jau atbalstīts un tuvākajā laikā Saima galīgajā lasījumā lems par policijas darbinieku tiesībām pieņemt lēmumu par nošķiršanu arī bez cietušās personas pieteikuma. Ļoti bieži šie cietušie nevēlās, vai viņiem ir bailes no tā, kad pēc tam, kad tas cilvēks varēs atgriezties tur, kad būs atkal represijas, un vai tur ir kāda cita apstākļa. Nu, saprotiet, šai vardarbībai vienmēr līdz iet materiālais, emocionālais, bailes no kaut kā. Šogad ar cietušā iesniegumu nošķirti vairāk nekā 400 varmākas. Jau kādu laiku likumsargi informāciju par konfliktiem nodot tālāk sociālajiem dienestiem. Šim nolūkam izveidot īpaša veidlapa. Šogad sociālais dienests Rīgā saņēmis vairāk nekā 1000 ziņojumus un devies piedāvāt savu palīdzību. Protams, ziņojumi ienāk stipri vairāk, ja mēs salīdzinām pa gadiem un pa periodiem. Es pieņemu, ka ir šis te vispārējais nogurums, citas problēmas, kas ir pie šīs te, teiksim, tā dzīves veida vai situācijas atklājušās, un tās ir tikai pastiprinājušās, kā rezultātā ir daudz biežāk policijas izsaukumi, konflikti un vardarbība. Šī gada vidū beidzot rasti līdzekļi obligātu sociālās rehabilitācijas kursu ieviešanai, un nepilna pusgada laikā tiesneši šādu prasību piemērojuši 60 varmākām, no kuriem daļa kursus sākuši apmeklēt, norāda ministrijā. Faktiski šis līdzeklis, tātad pienākums apgūt kursus, ir vērsts uz nākotni. Uz prevenciju, lai šī vardarbīgā persona, lai varmākas tātad uzvedība mainītos, jo nu, būtībā tas ir tas mērķis, kādēļ šis līdzeklis tika ieviests, ir samazināt un novērst vardarbīgas situācijas un vardarbīgas uzvedības gadījumus nākotnē. Iepriekš šādi kursi bija brīvprātīgi un tos apmeklēja vien neliela daļa agresīvo personu. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.